mūsu izrāde ir par trim dažādām Latvijām. Par Raiņa Latviju, par Brauna Latviju un par Skalbas Latviju. Vai citiem vārdiem sakot par to Latviju, kas tapa pati pirmā, un kur mēs pazaudējām otrā pasaules kara rezultātā, un tad par to Latviju, kas tapa 90. Gados vai 80. Gadu beigās. Tas ir Raiņa Daugava, kur viņi sastapās ar Mārtiņu Braunu mūziku. Un tad tā trešā lieta ir to, tā kā mēs mēģinām ieraudzīt, kas ar to Latviju ir noticies šobrīd. Un tur mums palīdz Skalbe, kurš iesaistās diezgan tādā smieklīgā dialogā ar Raini. Sajūtas man pie šī darba piesaisties ir tikai pozitīvs, jo Daugavu kopumā cilvēki varētu būt aizmirsuši. Visi zina, labi zina Saulu Pērkons Daugavu un nezina to, ka tā ir sastāvdaļa tikai no visas Daugavas, es teicu, latviešu mesas, ja kā to saukt. Nu, tagad Daugavs, kā mēs atkal pilnā garumā. Nu, tur divas instrumentālas epizodes, tās ir laukā. Bet tagad atbilstoši režisori iecerēja, tiek ļoti interesants risinājums uzstādīts. Es varbūt, ka neteikšu priekšā kāds, jo tomēr, lai cilvēki nāk skatās, un tad ir vai nu dusmīgi vai priecīgi, tā tas jau būs publikas jautājums. Jā, nu, kā viņi radās toreiz, viņi gandrīz bija aizliegtais gabals. Jā, režisoram nebūtu veselības problēmas, Tā izrāda būtu nogriezta. Bet bija bail ministrijas pārstāvjiem, ka režisors var aiziet ar to pašu lēmumu. Ar grūtībām izgāja cauri cenzūrai. Nu, nebija tik briesmīga cenzūra vairs, kā bija tad senāk komunistu laikos. Bet tomēr. Nu, tagad, manuprāt, Daugava ir aktuāla. Jo projām jebkura no tām dziesmām ir Nu, man viņu uzrunā. Uzrunā dusmu dziesmu, uzrunā trimdas dziesmu. Es ceru, ka varēs labi saprast tekstu. Tas ir ļoti svarīgi izrādīt.